Un šīs labdarības maratons apliecinājis, ja gribu un sāk darīt, var paveikt daudz. Un nevajag miljonus. Par to pārliecināt arī ļaudis, kuri pašu rokām atjauno Griezes baznīcu Saldus novada Ezers pagastā. Baznīca pamatīgi cieta otrajā pasaules karā un padomju gados to izdemolēja. Pāri bija palikuši tikai seni mūri, bet tagad tajos lēnām atgriež dzīvību un stāsta Judīte Čunka. Pati Latvijas mala, kur līkumus met Venta, un līdz Lietuvai vien 200 metru. Kluss nostūris, bet reiz tevi kūsāja dzīvība. Par to liecina 1580. Gadā celtā baznīca, kuras sienas skauj veci ķērpiem apauguši koki. Sagrauto dievnamu Atis Freipičs pirmo reizi ieraudzīja jaunībā, padomju gados. Laivojot pa Ventu, viņa uzmanību piesaistīja tornis. Man vienkārši es tik uzrunāts. Es tajā laikā neko nezināju par Dievu, nedomāju par Dievu. Nebija nekādas saistības ar baznīcu, bet es sajūtu tādu vēlmu, ka šeit kaut ko jādara. Ja? To tā nevar atstāt, ka te visi iet postā. Pirmo reizi es šeit biju, kad tēvs brauc pa Ventu makšķerē, tad mēs no tās puses atbraucām pretīm Griezes baznīcai. Tad vēl bija tornis, slīps, nebija nokritis līdz galam. Un man jau kopš tās, no kopš tiem laikiem viss bija tā doma, ka nu, tas ir kaut kas ļoti īpašs. Griezes baznīca, tas ir kaut kas tāds, nu, kaut kāda tāda pasaules māla, kur kaut kas ir. Pirms 14 gadiem Atis ar dombiedriem sāka rīkot talkas, lai sakoptu pamesto baznīcu. Un lēnām sākās dievnama un arī draudzes atzimšana. Kad laiks ļauj, Griezē sabrauc brīvprātīgie, jauc javu un mūrē, paši gādā būvmateriālus. Ir arī kādi cilvēki, kam arī paldies, kas ir ziedojuši arī naudu arī baznīcas atjaunošanai. Tie, protams, nav kaut kādi tūkstoši, bet kādi simti. Ja, bet, nu, ja mēs prātīgi ekonomiski dzīvojam ar šo naudiņu tad, un paši strādājam, tad ar to var diezgan daudz izdarīt. Tur bija vecās konstrukcijas sapūšas, iekārušās tādas, kas varēja kurā brīdī nākt uz galvas virsū. Un šie industriālie alpīnisti mums paprasīja milzīgas naudas. Tur, nu, milzīgas tur, un kādas mums nebija, nu, reāli. Te bija cilvēki, kas vienkārši dabūja alpīnistu aprīkojumu un trenējās paši kāpt, rāpties. Un vienkārši tas bija kā brīnums, kad mēs to izdarījām vienā pavasarī. Arī visas sastatnes 27 metru augstumā ap torni paši cēla. Šogad trīs iecerētās talkas nācies gan atlikt Lietuvu dēļ. Kopīgiem spēkiem atjaunota sakristeja, kur tiek noturēti dievkalpojumi. Bet vasarās lūkšanas notiek baznīcā zem zvaigžņotām debesīm. Ja kadreiz man bērni kadreiz gribētu pārmest, ka viņiem tēvs ir pa maz bijis, vai es kaut ko pārnodarījis, tad lai atbrauc apstīties, ka te tas viss ir aizgājis. Vismaz kaut kas būs palicis. Entuziasti pētīja vecās baznīcas grāmatas un izrādās, ka šeit ir no manas mammas puses daudz radi. Viņiem Griezes baznīca ir bijusi īstenībā tā ģimenes baznīca. Saglabājušies oriģinālie vairāk nekā 400 gadus senie mūri. Tiem uzlikts konservācijas jumts, lai sienas nebojātos vēl vairāk. Tornī atjaunotas starpstāvu platformas un aizmūrēt kara laikā izšautie caurumi. Metru biezajām sienām bija gājuši cauri lielgabalu šāviņi. Tas loks pilnībā ir rekonstruēts no jauna. Te viss, līdz tam augšējiem caurumam bija viss caurums, viss siena te bija ārā. Līdz apakšējiem viss šis ir uzmūrēts no jauna. Šeit arī. Šeit viss šis ir mūrēts. Līdz šeienai var redzēt, viss ir mūrēts no jauna. Tā puse ir milzīgs caurums aizmūrēts. Griezes baznīcu cēla pirmā Kurzemes hercauga Gotharda Ketlera brālis Johans Ketlers kā privātu baznīcu. Tā bijusi ļoti grezna, ar glazētu dakstiņu jumtu un vitrāžu logiem. Logiem tāds apdars ir interesants. Tas ir grafito tehnikā veidots ļoti maz, kur Latvijā viņš saglabājušās. Arī kaut kāds 17. Gadsimts varētu būt. Arhitekti visi ļoti priecājās par to un saka, ka to noteikti vajag atjaunot. Tomēr senais dievnams nav valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. No saraksta to svītroja 80. Gados. Tas, zināmā mērā, ir arī pluss, jo mēs varam brīvāk rīkoties. Mēs, protams, šeit strādājam tā, kā to jādara. Ja? Mēs neko vēsturiski nesabojājam, mēs cenšamies visu maksimāli atjaunot mūrējiem arī ar kaļķi jau. Vēl palicis nedaudz, lai varētu uzlikt torņa smaili. Kāda vācu draudz uzdāvinājis trīs zvanus. Es nezinu, maz dzīves laikā te būs visi interjērs un viss gatavs, bet es gribētu piedzīvot, ka ir jumts. No viens puses varētu domāt, kāpēc te, var teikt, mežā, ja nekurienē vajag baznīcu. Ja draudz šeit ļoti maziņi, draudzē patiesībā pilnīgi pietiek ar to, ko mēs esam atjaunojuši sakristēju ar kapelu. Varbūt pēc 50 gadiem šeit varbūt būs atkal daudz cilvēku, kā mēs to varam zināt. Ja, un aicinājums ir, tad viņam jāsako, jāļaujās. Mācītājs cer, ka ar laiku Griezes baznīca izveidosies par kristīgās dzīves centru. Jau tagad vasarās te notiek dažādas nometnes un kultūras pasākumi.
Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.